Jēkabpils valsts gimnāzijas būvdarbu iepirkumā sākotnēji bija paredzēts, ka pretendentu piedāvājumu iesniegšanas termiņš ir 4. Jūlijs, bet tagad termiņš pagarināts līdz 25. Jūlijam. Jēkabpils novada pašvaldībā skaidro, ka termiņa pagarinājums bijis nepieciešams saistībā ar neprecizitātēm konkursa nolikumā. Dokumentācijas pārbaudē, ko veica iepirkumu uzraudzības birojs, dots atzinums, ka nepieciešami precizējumi 6 pozīcijās. Vietvarā skaidro, ka tie ir pārsvarā tehniski precizējumi. Piemēram, vienā darbu daudzuma sarakstā vienā pozīcijā ir norādīts, ka procesoram jābūt i7 un citā pozīcijā, ka procesoram jābūt i5. Tas i5, tas ir modelis, un te viņi norāda, ka nevar norādīt konkrētu modeli, tas ir jāpalabo. Jāpiebilst, ka līdz 1. Jūlijam vēl neviens būvuzņēmējs nebija iesniedzis pieteikumu, bet pašvaldībā uzsver, ka vairāki pretendenti ir apsekojuši objektu, lai apskatītu, kas skolā jau izdarīts un kas vēl jāpaveic. Atgādinām, ka sākotnēji ģimnāzijas jaunais korpuss bija jāpabeidz pagājušā gada septembrī, bet iepriekšējais būvnieks Sijā Zeng iekavēja darbus. Šobrīd jaunā korpusa gatavības pakāpe ir aptuveni 90%, savukārt vismazāk ir paveikts skolas ēdnīcas telpās, tur darbi ir tikai sākuma stadijā, kā arī skolas vecajā korpusā, kur būvdarbu gaitā tika atklāti defekti starpstāvu pārsegumā sapuvušas koka sijas. Ņemot vērā, ka jaunā iepirkuma pretendentu pieteikšanās termiņš ir pagarināts par 3 nedēļām, arī pašu būvdarbu sākums aizkavēsies. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.